Manuprāt, Kristaps Zutis mēs vairāk asociējam dažādiem šoviem ir ceļš. Visādiem skandaloziem šoviem. Kaut gan jāsaka, ka divi vai trīs gadu apakaļ, kad Zutis devās uz Taškentu Uzbekistānā un cīnījās pret nākamo olimpisko čempionu Bahodir Žalolov. Jāsaka, ka tas bija diezgan nopietns Kristaps solis, jo Žalolovs ir tiešām boksers, kurš iespējams arī parādīs vēl kaut ko profesionālajā ringā. Nopietns pretinieks, kurš varēja nopietni satraumēt Kristapu. Un cepur nost Zutis nodemonstrēja drosmi. Ļoti labs uzbrukums tagad no Ritenieka, trāpi ar labo, pielika klāt kreiso. Nu, beidzot arī Liepājas olimpiskajā centrā publika. Man liekas, visi tie, kas snauda, tad šobrīd viņi ir pamodušies. Dzirdām, ka mainās šeit ir par Zuti un arī, par, protams, par Gunti. Zutis visur, kur startē. Labs trīnieks no Ritenieka. Vēlreiz labo kreiso izsit Gunts. Bet Zutim labi ir aizsardzība, to viņš arī izdarīja, nodemonstrēja arī tevs pieminētajā cīņā ar Džalolu. Aktīvi tagad gan pa ķermeni, gan pa galvu apstrādā Ritenieks savu pretinieku. Labs kreisais aicis. Un pagaidām neizskatās, ka Kristaps Zutis būtu satricināts. Bet nu, sitien arī Zutim, tomēr arī pašam jāizdara ir. Jā, nu ir gan neliels augums, gan jūtams svaru pārsvars Kristapam Zutim. Mierīgi ir priekšu, aizsargājoties, pietuvojās sev drošā distancē, grib izdarīt citiem, pagaidām to neļauj darīt. Guntis Ritenieks, Ritenieks atkāpis, laiks piesa atkāpties, jo. Labs džeps. Un atkal labais kreisais kombinācija no Gunta Ritenieka. Tagad korpus. Un atkal, jā, pārsvarā visu laiku uzsāk visus uzbrukums Guntis ar labo roku, kas ir diezgan neierasti pretiniekam. Parasti, ja labrots, tad kreilu, tā kā grib. No priekšējo roku, jā, nu, klasiski es uzsāku, tad priekšējo roku. Gan, nu, bieži darot tādu uzbrukumu, sākot ar labo roku, protams, kad arī pretinieks pie tā pierod. Bet pirmajos raundos, pirmajās cīņas fāzēs, tas var būt diezgan efektīvi. Spēcīgs ir šobrīd. Ritenieks neatkāpis, Zutis pagaidām kādu laiku nav atbildējis, tā gan to viņš izdara. Daudz sitiens uzdvars Zutis uz aizsardzību. Gan demonstrē, kad nekādi īpašo satricinājumu tie sitieni nenodara viņam, bet nu katrā gadījumā nav pārāk pareizi uztvert sitiens uz aizsardzību sevi šajā svarā, kur bokser pat neatkarībā no savu meistarības līmeņu, tomēr tu var iesist ļoti spēcīgi. Pirmais rauns beidzies. Nu jā, varam redzēt, ka šeit ir no Gunta puses varēja redzēt reāli šo uzstādījumu no skatītājiem. Viņš gribēja nu, tā kā jau pašā sākumā nogās un satricināja Kristaps Zutis izturēja šo, teiksim, ofensīvu. Uzņēma vairākus sitienus, bet tas bija tikai pirmais raunds, vēl priekšā divi raundi, tā kā gandrīz pusi distanci jau ir nobraukuši. Un teiksim tā, vai pietiks laika Zutim atspēlēties, jo manuprāt pirmo raundu viņš zaudē. Viņš bija maz aktīvs, bet nu, cerēsim, ka viņš kaut kāds plāns ir Zutim. Nu, uz to fauna viņš arī zaudēja, tāpēc, ka viņš izdarīja mazāk sitienus. Nav daudz laika, 3 raundi, 3 minūtes katrā. Tas, ringā, protams, tas valkās laiks krietni vairāk, bet principā tas viss notiek ļoti, ļoti dinamiski un ātri šobrīd. Lūk, Normunds Vārenbergs pamet ringu, Kristaps Zutis paliek viens ar acis pret acis ar pretinieku. Otrais raunds ir sācies.
Nu, ko. Ritenieks turpina uzbrukt. Tagad jau uzbrūk klasiski ar kreiso roku. Tagad atkal maina šīs uzbrukuma kombinācijas. Zutis dar nirien, bet bez sitien. Turpinājums neseko, iet uz priekšu. Pārāk maz sitiens seko no Kristapa puses. Labi, tagad aiziet Guntis no trosēm, izvēroties no zušu sitieniem. Es liekas, ka Zutis gaida, ka pagurs. Ritenieks? Labs trīnieks no Ritenieka. Šeit gan tikai trīs raundi. Tieši tā, nevar vilkt gumiju garumā. Kas tam var nepietikt laika. Nu, lūk, arī dzirdam Liepājnieka, Guntu Ritenieka fanu armijas balsu. Labi, tagad ar noliecienu izsit pa ķermeni ar kreiso roku Ritenieks. Bet Zutis arī atbildēja ar kreiso galvā. Un tagad uzbrūk Zutis korpus galva un pats ar uzņem. Iet uz priekšu Zutis, tāds saķeršanās, Zutis neapstājas. Šobrīd garāk distance ar pabiem un atkal turpinās cīņa. Zutis uzbrūk, veidzi, bet uzņem arī divas sitienas. Labi atbildi no Ritenieka, kreisais no sāna, labais kros. Atkal labs sitiens izdara. Vajadzētu vairāk pa ķermeni darboties Ritenieka. Jā, spēcīgs sitiena apmaiņa. Tas ir tas, par ko es runāju pagājušajā cīņā, iepriekšējā cīņā, kad cīnījās Sobols. Skaidrs, ka Sobols daudz meistarīgāks un tehniskāks boksers nekā Ritenieks jeb Zutis, bet šis boks, kas notiek tagad ringai, daudzreiz interesantāks. Un viņš pievērš uzmanību un publika grib redzēt tieši šāds cīņas, kur ir vairāk šovu, kur ir tāds atklātāks boks. Kur bokseri viens otru grib nakaut. Jā, tieši tā, kur nav kompromisu. Jā, šeit bokseri negrib novilkt līdz tiesnešu piezīmēm, šeit viņi grib sadalīt savas attiecības, noskaidrot šeit, tagad un tūlīt. Beidzies arī otrais rauns. Aktīvāks kā pirmajā bija Zutis. Bet vai var šo raundu ierakstīt Zutim, nezinu, grūti tā pateikt. Vēl priekšā viens rauns noslēdzošais. Nu, principā, teiksim tā, tas, kurš tā rūpi rēķinot, tas, kurš paņems trešo raundu, būs krietni tuvāk uzvarai. Ja cīņa noslēdzies pēc punktiem, protams. Nu, tā kā abi šie bokseri strādā ringā, Vietu skaits šeit sportis negrib sagaidīt tiesnešu piezīmes. Šeit viņi grib visu sakārtot paši saviem spēkiem. Oj, paskaties atkārtojumā. Katrs apēd krietni daudz sitienas un šeit Zutim šī nebija. Vai te iegriezt cimts nedaudz saspiest vairāk duru un iegriezt cimts, tad sitienas būtu akcentētāks. Gan Zutim, gan Riteniekam. Jo trāpījumi bija tīri, būtu vairāk akcentētāks sitiens. Kāpēc boks ir apkampās pirms pēdējā raunda, izrādot tādai veidā viens otram cieņu. Beidzamais trešais rauns. Uzlikumā Ritenieks, visi sitieni tiek apstādināti cimdos. Ritenieks atkal strādā, bet labais ar gaisa Kristaps Zutis. Un tagad Zutis strāpa. Tagad bīstam, jā, bija nolaists rokas un pacēls zodu Ritenieks. Bet nu palaimējās viņam Zutis netrāpīja. Un Zutis strāpa kreis un apakš. Ritenieks paliek stāvot vertikālā stāvoklī. Un Zutis paskaties, nu šis bija īsts zaļuma balsa spēle. Pārplecam tāds gāja kroņas sitiens.
bet šajā gadījumā nebija īpaši precīzi. Ciet, spriekš, turpins spies pretinieku, iespies pretinieku stūrīt. Tagad trāpī, tagad labi trāpī ar kreiso roku Zutis. Jā, turpin iet spriekš. Vajadzētu ofensīvi tomēr sāsināt aktīvāk un agresīvāk jāpaliek Kristapam Zutim, jo izskatās, kad Ritenieks sāk pagurt. Tomēr to pusraunds ir priekšā. Zutis var izmantot tagad savējo mass priekšrocības. Jā, labi. Cipas šo sitienu saņem aizrādību, protams, sitiens pakauža rajonā, tas nav atļauts. Bet Zutis turpin vēzēt šo spēcīgo sitienu, iet uz priekšu, piecīts pie virvēm, satvēriens, kliņš. Zutis ar masu nedaudz uzgulās virsū. Minūte līdz cīņas beigām, Zutim jāpaliek aktīvākam. Es pieļauju, ka Guntis Ritenieks šobrīd ir nogurušāks nekā Zutis. Zutim patīk. Zutim, kas ir pozitīvi? Viņš nebaidās kritikas un nebaidās arī to, ka kāds varbūt būt pret viņu. Viņš morāli ļoti noturīgs. O, turpiniet uz priekšu! Jā, Ritenieks ir pagurs krietni. Mums ir zola šeit labs no apakšu. Aperkots, jā, precīzi 30 sekundes. Zutim jāaktivizējās. Viņam ir jāaktivizējās, ja viņš grib izcīnīt uzvaru. Un šeit jau izskatījās tā kā savu laiku Tyson Fury's pats sev gandrīz trāpīja. Labi, iet priekšu, Kristaps Zutis piespies nav vēl. Ritenieks izpruka no stūra. Pēdējās sekundes, pēdējā iespējami uzbrukumi no Kristapa Zutis un pretējā un cīņa galā. Gongs cīņa beigusies, nu, mans domas. Šajā cīņā gan varētu iedot neizšķiet. Jā, es tev absolūti piekrītu. Šeit apkāpjas. Pirmos divus raundus iespējams, kad varēja ar minimālu tādu pārsvaru, ceļšķi otrajā raundā minimālu pārsvaru atdot Riteniekam, bet trešo raundu tīri uzvarēja Zutis. Nebija tā, ka vienos vārtos tā, ka viņš piekāva Guntu, bet viņam bija pārsvars līdz ar to. Ja iedot neizšķirt, es domāju, ka tas būtu pareizs tiesnešu lēmums. Manuprāt, tas būtu absolūti pareizs, kā es to redzēju. Pirmais raunds Ritenieks, otrais raunds neizšķirts, trešais raunds Zutis. Bet kā to visu saredzēju šo cīņas gaitu? Sāk tiesneši, to mēs noskaidrosim pavisam drīz. Šeit spēcīgs ideas pa pakalus. Nedaudz pavēlu aktivizējās, manuprāt, Kristaps Zutis. Viņam vajadzēja to ātrāk, šo ofensīvu, šo iniciatīvu izrādīt. Bet vietas ir skaidrs. Šie vīri nodemonstrēja ļoti skatām cīņu. Tas ir tās, ko visi gribēja redzēt. Gribēja redzēt bez kompromisu maču. Gribēja redzēt, ka vīri iet uz pilnu banku un cenšas viens otru un rupi sakot iznīcināt. Nežēloja šeit ne sevi. Nedz pretinieku un viens no, ne otrs no šiem smagsvariem. Nu, klausamies, ko tad ir pierakstījuši savos pierakstos santies. Daudz dažādi viesi no dažādām valstīm. Man jau brīdīgā. Dāmas un kungi, paldies visiem šeit, kas bija un izbaudīju šo pasākumu. Pirmkārt aplausi pašiem sev! Nav ko vilkt garumā. Šī vakarā 14. un noslēdzošā cīņa pēc boksa noteikumiem smagsvaru kategorijā 3 raundos pa 3 minūtēm. Un cīņa pār Liepāja Fight Night 2023 jostu. Uzvar! Ir uzvarētājs. Pēc tiesnešu domām. Sarkanais stūris! Guntis! Jā, nu tomēr Guntis Ritenieks. Liepājā! Nezinu, es
neapstrīdēšu pārāk sānu tiesnešus, bet es domāju, ka šajā cīņā tomēr šī cīņa kaut gan ir vakar galvenā, bet vairāk tomēr ir kā šovs, varēja iedot arī neizšķirt.